nevarēji! Paņem šlomik, tu līd tu varēsi! Ka nodošu parībām! Tagad es esmu atkal labā gara stāvoklī! Sadauzīšu tev to kinokameru visu! Cilvēks, draudzību viņš grib iegūt! Staigā tika kameru pakaļ! Mājā sup neļauj pēst! Fotografē! Angela no manis izdarīts! Tev parādīšu Angelu! Desiņas iekšā kotniči. Varēja taču atbraukt, un es redzēju, ka slikti ir. Un es taču tevi lūdzu. Nu nekam nedar, tā ir sūdīga kamera. Pagaidi, ļoti, es tagad es paskarīšos. Un tagad, jā, gaismas kritums ir savādāks, un vismaz tu tā kā vāciets. Kā vāciets? Kas tu skūri? Davai, laidi, es tev teicu! Es tev teicu! Es tev ko teicu? Kas tas tu salauzi? Laidi, es prom! Es tev teicu! Davai, tu skīts! Nenāks te! Es eju skūru, liec man mieru! Pat devuši tu viņu vietu! Es domāju, zini, ka tu esi pajoliņš. Ko mēs varētu kādu filmu uztaisīt? Par ko? Tev viņa atļaus tev braukt?